Pastāsti, kā jūties dzīvē, ka šobrīd esi atpūties, paspēju šīm dienā atpūsties? Nu jā, protams, nedaudz bija nogurdinoši tas ceļš vairāk kā tas sezonas, viss, kas ir jāizdara tie starti, bet jā, es atpūties priecājos, kad visiem tik ļoti patīk šis mazais junior čempionu tituls, bet nu, viss kārtībā. Ir bijis miers atslēgties no tā bobsleja, vai viss tomēr nāk klāt un saku, parādi medaļas un tā tālāk? Īstenībā nē, visu laiku kāds kaut kur atbrauc apstāst, kaut ko grib parunāties, kā iet, kā neiet, un tā visu laiku sanāk domāt, stāstīt kaut ko, un nav tādas vaļas arī, tagad vēl bišķi jāpatrenējās, tā kā viss turpinās. Nu, to medaļu kaklā pastāst mums liet par to, par tām emocijām, ka dabūju, un vai tā ir tā tava līdz šim svarīgākā medaļa? Nu, laikam jā, šosas, un tā ir tāda, kur varbūt bija negaidīt, jo pēc treniņiem nelikās, kad būs tik viegli, ka viņi atnāks, un likās, ka tur daudz konkurēs uz to pirmo vietu, un jā, patīkam, protams, jo, nezinu, nav tā īsti, ar ko, varbūt ar to vienu Eiropas kaut ko vinnējām var salīdzināt, bet, nu, tomēr tas tituls ir izcīnīts un paliks mums, viņš tā kā, mēs esam priecīgi par to. Kopumā uz sezonu skatoties, esi tāds vairāk priecīgs, vai tomēr ir pie kā vēl piestrādāt, pa ko tu vēl, nu, pēc sezonas būs priecīgs? Domāju, ka ir par ko priecāties, ir arī varbūt par ko netik daudz, bet kopumā viss ir labāk kā plānots un nebijām gaidījuši, ka tie rezultāti būs tik labi un tā kā daudz to skumjo brīžu nav. Nu, tavs rokraksts ir starta rekords, ko tu pats teiktu par to un ko tu pats teiktu par to, pie kā tu vēl esi gatavs piestrādāt tā, lai tu būtu priecīgāks pēc sezonas? Jā, starts tas ir divniekāt sevišķi ļoti liela nozīme tam ir, un tas ir tas milzīgais vasaras darbs, ko mēs darām, un visi tagad domā, ko mēs esam atklājuši, bet, nu, tas ir cītīgs darbs un treniņa metodika, kas ir jau atstrādāta gadiem, tā kā jāturpina būs strādāt. Protams, tagad visi jau droši vien uz katru gadu gatavosies vairāk, un arī pie tā starta pieliks, tā kā, nu, pašiem nevar atlaist gulēt uz lauriem, tā kā jāstrādā un jāuzlabā vēl labāk. Zīns Ekmans saka, ka vācieši jūs nemitīgi filmē un citas valsts skatās tev. Jūti tos spiegus? Nu, es tā nē, es nepievēršu tam uzmanību. Bija tur, varbūt, sākumā viņi tur filmē. Protams, katram jau kaut kāda sava tehnika ir tur tie startā, kā tur visas tās kustības tiek uzsāktas, bet, nu, saka, tie ir tikai treniņi un laba fiziskā sagatavotība visiem. Kā vispār jūties tajā pasaules elitē? Ir tev uzņēmuši vai tomēr esi vēl tāds kā jauniņai? Protams, kā jauniņi, es tur jau kurš tur man uzņems, tā vienkārši iekšā nelaidīs neviens, bet, nu, tie jaunie džeki, kas ir Ārns un tādi no hāti, tie parunājās tur pastāst kaut ko un tā, bet lielā jau tā tika ar tādu aci apskatās gar stūru un viss, tā kā, nezinu, kā tur, kā ir. Labi, pasaules junior čempions, nu tagad nākamajās satnesībās papildus sloks būs virsū. Nezinu, varbūt, bet, nu, par to jau vairs tagad nedomā, tagad ir jaunas cīņas un jādomā par lielo pasaules čempionātu, pirms iespējas labāk nostartēt leikplēstā un šis, kas izcīnīts, tas izcīnīts, tas jānoliek malā uz kādu brīdi. Kāds būtu tagad mērķis šo te tuvākajām sacensībām Kalgarī un pēc tam pasaules čempionātā, ko tu pats esi sev uzstādīt? Par Kalgarī grūti teikt, tā būs atkal jauna trasa, jāiemācās pēc iespējas ātrāk, jāapgūst visas informācijas, un, lai pēc iespējas labāk nostartētu. Un par leikplēsi tur ir tādu grūti prognozēt. Nu, jāmēģina labāk kā pagājušajā. Pagājušajā bijām abās disciplīnās 15. Nu, 12. Grūti teikt, es tā negribu prognozēt kaut kādas konkrētas vietas. Par pašu leikplēsi, cik saprotu, jūs braucas tur tikai rīrētu bobu, tas būs papildus grūtības sagādās vai būs vairāk uztraukums tagad? Protams, būs savādāka savu tehniku, jo viņi var savādāk tur uzvesties, un arī trasi varbūt ir kaut kā savādāk sagatavota, bet, nu, vismaz esam tur bijuši un zinās, kā, kur, kas ir jādara, un nebūs tas pirmais uztraukums, ka tu nezini, kā būs, un ir jau, būs psiholoģiski zināms, ka tu jau esam tur braucis, un daudz maz viss kārtībā. Būs jāpierot, galvenais par četrnieku būs jātiek pēc iespējas ātrāk, lai uzķertu ritmu trasē, jo tur būs grūti, es domāju. Kāds ir mikroklimats šobrīd Latvijas komandā? Varbūt pat Maskalāns mazliet sāk jau uztraukties, ka tu sāc labi startēt. Nē, Edžs, esam runājuši, viņš tikai priecājās un viņš atbalsta un pamāca kaut ko arī, pastāst kādu informāciju, kā viņš trases kaut kādas vietas brauc un
Es uzskatu, ka ļoti labs tas mikroklimats komandā un nav nekāda problēma. Kā ar veselību visiem? Īstenībā ļoti labi un visi kārtībā un galvenais, lai tev noturās arī līdz pasaules čempionāta beigām. Pēc Vancouveras tu pats izteicies, kad kaut kad šaubījies varbūt pat vispār bobsleju atstāt un sāk kaut ko citu darīt, vai neesi nožēlojis šo izvēli? Nu, šobrīd nē, tikai priecājos, ka esmu palicis. Jā, bija tā doma un tajā brīdī tā tik domāts. Un... Nezinu, viss, kas notiek, notiek uz labu. Nu, labi, kad esmu palicis un uz kādu laiku palikšu duši. Tev pašam tagad es daudz startējis tavas pašas simpātijas, vairāk par divniekiem vai četrniekiem, kā ir? Nu, šobrīd jau divnieks, jo četrniekā vēl vajag to pieredzi, lai daudzās vietās ir. Nu, viņš savādāk, viņam lielāka inerce, viņš smagāks, ātrums savādāk, tā kā tur vēl ir jāmācās. Un tam divnieku arī jāmācās, bet nu, tas ir vieglāks. Vai tev ir bijis kādreiz kontakts ar Jāni Miņinu, vai viņš kādreiz ir tagad pēdējā laikā devis kādu ziņu vai padomu? Nu, viņš ar beļģu sievietēm tur trasēs ir, jā, esam runājuši, sasveicinājumus, viss kārtībā, kaut ko pastāst, viņš arī neliec kaut kādu viedokli, bet nu, viņam savu darbu, mums savu darbu. Labi, Oskar, paldies tev, lai izdodās!